Hello. Labdien! Vai es lūdzu runāju ar Annu Krastiņu? Jā. Ļoti patīkami jums zvanā Aija Lode no Svedbank. Sakiet lūdzu, vai jums ir pāris minūtes laika sarunai par izdevīgu piedāvājumu, ko esam izstrādājuši janvārī? Jā. Paldies, šomēnes Svedbank ir izstrādājusi piedāvājumu klientiem, kas ikdienā izmanto kādu no norēķinu kartēm. Svedbank izmanto Latelkom BPO sniegto pakalpojumu, ja precīzāk ārpakalpojumu un telefonu pārdošanas aktivitāšu veikšanai. Un tad Svedbank vārdā uzrunā dažādas bankas klientus ar dažādiem bankas pakalpojumiem un produktu piedāvājumiem. Tās ir izmaksas, kuras noteikti ir iespējams samazināt, izmantojot šo ārpakalpojumu. Šīs te resursu izmantošanas iespējas ir daudz elastīgākas. Tā ir iespēja daudz vienkāršāk un brīvāk plānot kampaņas un šīs apzināšanas kampaņas. Un līdz ar to ir samērā vienkārši un brīvi variet ar apjomiem, kas noteikti nav tik brīvi izdarāms iekšēnē. Jo iekšēnē ir limitēts šis resurs, cilvēku resurss. Detalizētu informāciju par jūsu kredītu kopējām izmaksām jūs saņemsiet pirms līguma parakstīšanas filiālē. Paldies!